Kompānija Baltic Fishing Corporation plāno divu gadu laikā uzbūvēt jaunu zivju konservu ražošanas kompleksu Ventspils brīvos teritorijā, kas kļūs par lielāko Baltijas valstīs. Pašlaik minētās kompānijas meitas uzņēmums Baltic Seafood Trade veiksmīgi sadarbojas ar vairākām zvejnieku firmām, tādām kā Grifs, Bradava, Vērģi un zivju konservu ražotājiem. Uzņēmuma vadība uzskata, ka Ventspils zivju konservu kombinācija savus resursus ir izsmēles, tāpēc nepieciešama jauna un moderna ražotne. Iespējams, ka jaunais projekts, kuru apspriež brīvostā, būs modernākais šāda veida ražošanas kompleks visā Baltijā un nodarbinās 300 cilvēku. Tomēr Ventspils pilsētas vadība vēl šaubās, kur atļaut šādas rūpnīcas būvniecību. Baltic Fishing Corporation vēlme ir būvēt pārventā pie tilta apļa, blakus BMG stēkai. Tomēr Ventspilniekiem ir slikta pieredze ar jau esošā zivju kombinācijas makām, kas atrodas pie zilā karoga pludmales. Dūmu smaki ir jūtam, lai cik moderna arī būtu rūpnīca. Nav noslēpums, ka solītās 300 darba vietas Ventspilī varētu būt problēma. Kur ņemt cilvēkus, kas vēlas darīt šo darbu? Pilsētā pietiek dzīves telpas, lai cilvēki atbrauktu strādāt un pēc tam paliktu dzīvot. Nu, tāds tas aprēķins. No sākuma viņus tā kā arī zivu mūziku koncertu kombinātam, tā kā vadāja. Vadāja biezā slānī. Te pat 50 km sēžu vadāja. Nu, pamazām vairs nevadā. Cilvēki pārceļas lēnām. Ventspils pilsēta apzināti piesaista Ventspils augstskolas mācības spēkus un labus mediķus, solot konkurēt spējīgu algu un dzīvokli. Tā esot pilsētas stratēģija – aicināt pārcelties uz dzīvu pilsētā rītdienu. Dzīvojamos fonds ir brīvs gana liels šobrīd. Jā. Tālāk bērndārzos vietas ir, skolās vietas ir, sporta skolās interešu izglītībā ir. Un nerunāsim par lielām laukumiem un veikaliem un tā. Nu, kultūrā visur mums ir rezerves, tā kā mums faktiski iedzīvotājs skaita pieaugums tur pa kādiem, nezinu, 5000 cilvēku, viņš neprasa nekādas investīcijas no pilsētas viedokļa. Tuvākajos gados Ventspilī vajadzēs ne tikai zivju pārstrādātājs, bet arī elektroniķus jaunai trīsdimensiju attēlu tehnoloģiju rūpnīcai.